Darbie skatītāji, es esmu uzbudināts, es esmu satraukts, jo laikraksts Zemgale, Dobeles vienīgais vietējais drukātais, uz papīra drukātais laikraksts, vairs neeksistē. Viņš ir beigts. Īsu brīdi iepriekš es biju devies uz vietējo veikalu un vēlējos iegādāties šo laikrakstu. Šis laikraksts tur vairs nebija atrodams. Viņš tur bija vienmēr iepriekš atrodams. Retu reizi viņš bija izpirkts. Arī tādus laikus atceros, bet viņš nebija atrodams. Un es biju apjucis. Es domāju, kā tā? Kas notiek? Un tūmā grozījās viena veikalniece. Viņa, man liekas, kaut kādus produktus krāmēja iekšā vai darīja kaut ko tādu. Un es viņai prasīju. Godā tā dāma. Kā nāks, ka es sortimentā nevaru atrast laikrakstu Zemgala. Un šī veikalniece bija ļoti labi informēta. Viņa teica, tas laikraksts vairs nepastāv. Un es esot vainīgs, ka es nesot gana čakli lasīju šo laikrakstu, jo pēdējos izdevumos ir bijis rakstīts, ka viņš no šī gada vairs nebūs, no 24. Gada vairs nebūs. Es viņu pirku priekš viena cita cilvēka, nepriekš sevis, un ja godīgi, reizēm esmu šo laikrakstu lasījis, bet nevienmēr. Pēdējais raksts, kas manu uzmanību pievērs un kas man palika atmiņā, bija tas, ka Andrejs Spridzāns tika izcelts kaut kādu goda dobelnieku vai dabūja kaut kādu dobeles goda prēmiju par to. Es pat atceros, ka viņš tur tika tā baigi apdzejots, apdaļots, ka viņš tur baigi kaifīgs esot un tā. Es to lasīju, domāju, kādas muļķības, kāda huiņa, ko aplami. Viņam, ja pa kaut ko pienāk tos prēmiju, tad varbūt Dobels lielākais bandīts. Nē, nu labi, tas pa Škauskam tiktu, bet vismaz gada prēmiju. Varētu viņam piešķirt par to, ka ilgu gadu garumā viņš ir manipulējis iepirkumus un izadzis dobeli un tā cilvēkus maldinājis un krāps. Bet par to viņam prēmija pienāktas. Tur vispār nekādu pretenziju no manas puses. Bet viens no dobeles tādiem kaifīgākajākiem un labākajākiem cilvēkiem nepiekritīšu. Drīzāk slikts un korumpēts ir tas Spridzāns. Un tas ir pēdējais raksts no šī laikraksta. Tā kā no vienas puses san lasīts, san pazīts, kaut kā sirdsniņā varbūt arī ieslēgts, kaut kā vienmēr bijusi laikraksts Zemgalā arī daļa no Dobeles. Bet no otras puses, zem pa Škausku varas spiediena viņš pēdējos gados ir iegājis tādā takā, kur vienkārši tie raksti ir bijuši tik propagandiski. Un tas izceļ vienkārši man pēdējo atmiņu par šo rakstu. Jā, vienkārši tik propagandiski, tik aplami, ka cilvēki to nevarēja uztvelēt nopietni. Jā. Atceriesimies to Gold Barbel, ko es kritizēju, kur viņi tur taisīja to dobelnieku aptāvu. Jā. Jā, labi, viņiem tur bija kaut kāda skatījuma, bija kaut kāda laika, bet cilvēki to neuztvēra nopietni. Viņi uztver to kā tādu šovu, kā tādu triku, kā tādu propagandas raidījumu. Viņi paši ir redzējuši, kas realitātē notiek. Viņiem var mēģināt iebarot kaut kādas muļķības, bet cilvēkiem ir arī pašiem savas acis. Pašiem savas ķermenis, viņi paši staigā šeit apkārt, viņi redz, kas reāli notiek. Tā kā man liekas vispār, ja godīgi, Paškausks ir nogalinājis laikrakstu Zemgalu. Tas būtu tas kopsavilkums šeit. Jo viņš stāv tur aiz tā visa, cik es zinu, tēka, kur atrodas tipogrāfijā, ir arī viņā īpašumā. Varbūt mazliet nepareiz informācija. Protams,
tādi multimiljardieri kā Paškaus, ka viņi jau tos īpašumus šurp, turp, tur tirgo, tur tāda tipogrāfija, tas viņiem tāds, nu, tā kā tāda sviestmaizīt. Šodien man viņi ir, šodien rīt sadod viņu draugam, tur tas neko nemaina. Bet, nu, jā, viņam vienmēr bijis svarīgi ietekmēt Dobeles viedokli un tā spēja, tā viņa spēja to izdarīt, sasniegt Dobelnieku ausis caur šo laikrakstu, vienkārši nav nesusi tos augļus. Varbūt laikrakstā, protams, tika minēti citi iemesli, tur bija arī kaut kādi nobeigumā raksti par to, ka nebūs vairāk, es viņus nesu lasījis, nemāku komentēt, kas tur iekšā bija. Protams, ir arī pavisam, objektīvi iemesli, kas ir atrodami internacionāli, proti, nu, viss virzās vairāk uz digitālo vidi. Drukātā prese iet aizvien vairāk sudumā no gadu, gadu no gada drukātās preses tirāžas samazinās. Cilvēki no drukātās preses novēršas, pievēršas vairāk digitālajiem mēdiem. Tas ir dabīgs process lauku laikrakstu, jeb mazpilsētu laikrakstu izmiršana ir internacionāli novērojams fenomens, kas nav unikāls priekš Latvijas vai priekš Dobeles. Varbūt arī ir tādi iemesli. Ir dažādas interpretācijas. Bet, nu, pēdējos gados tie raksti, kurus es šai laikrakstā lasīju, gana bieži man likās vai nu nenozīmīgi un garlaicīgi, vai vienkārši propagandas raksti, kuri mēģina cildināt ZZS un cildināt Paškausku mafiju. Es nevarētu jums tā godīgi nosaukt nevienu konkrētu piemēru, kuris atcerētu, es teiktu, jā, vo, tur es iegūvu vērtīgu informāciju, tur es tiešām kaut ko jaunu, vērtīgu uzzināju. Ja es tagad baigi censtos atcerēties vairākus gadus apkārt, tad jau tendenciozes jums varētu kā piemeslu nosaukt. Ļoti spilgts iemesls, kur laikraks bija labs, bija piemēram pa Dobeles tirgus Bruģa maiņu. Tur bija raksts, nu gan tas bija sagatavots no pašvaldības, bet tas bija vērtīgs cīņā pret korupciju, kur viņi teica, ka Bruģis ir iesēdis, kaut arī viņš nebija iesēdis, vienkārši knap sāk ostīties, kas to Bruģi notiek, un viņi bija spiesti mainīt un īgat tur safabricētā procesā to Bruģi lēto vienkārši nomainīt pret jaunāko. Tu, piemēram, jā, 17. Gadā, lūk, jā, pagātnē, 17. Gadā tas laikraks vēl bija vērtīgs un tiešām kaut ko uzzināja. Nē, tas bija 16. Gads, sameloju. 16. Gads, atvainojos. 16. Gadā laikraks bija vērtīgs, tur varēja kaut ko uzzināt. Nu, ka tā kaut kā. Es domāju, jūs idejas sapratāt. Paldies, ka skatījāties.